Re! Viss ēters ir te! Kardarbība Ukrainā izpostījusi nevien infrastruktūru un cilvēku dzīves. Dramatiskā situācijā nonākuši arī klaiņojušie un pamestie dzīvnieki. Dzīvnieku glābēju palīgā saucienam no Odesas atsaukusies dzīvnieku patversme meža vairogi, kas vāc ziedojumus, lai palīdzētu izdzīvot bez aprūpes palikušiem dzīvniekiem. Pirms 57 dienām Odesietēm Innai un Aļinai pie sava dzīvnieku patversmi ienākuma un attīstības plāni. Karš to visu sagrāva vienā mirklī. Tagad māte un meita palīdz dzīvniekiem, cik vien viņu spēkos. Kā stāsta Inna, daudz vietas situācija esot dramatiska. Ir vasarnīcas, kurās vairs nav kaķu, tāpēc, ka suņi aizbada visus kaķus apēdoši. Kaķi apēda vistas, ko saimnieki tur vasarnīcās, bet suņi apēda kaķus. Lai pabarotu vairāk nekā 500 pamestos un klaiņojušos dzīvniekus, kuri dzīvo ražošanas zonās, pļavās, armijas daļās, dienā esot nepieciešami vismaz 150 kg barības. Palīdzību gaida arī sprādzienos savainotie dzīvnieki. Pirmajā nedēļā bija šoks. Nevis tāpēc, ka bail par sevi, bet gan tāpēc, ka tu saproti, ka nav ar ko dzīvniekus barot. Otrakārt tāpēc, ka tu saproti, ka viņus visus tūlīt pametīs. Viņi paklēņos un sāks dzimt bērni, un kucēni mirs lielās mokās. Kā skaidro dzīvnieku patversmes meža vairogi vadītāji, kur pirms pusotra mēneša atsaucās odesiešu palīgā saucienam, mūsu priekšstats par klaiņojušiem dzīvniekiem krāsi atšķiras no realitātes Ukrainā. Ja Latvijā tās ir kaķu kolonijas, tad Ukrainā un Krievijā arī tās ir bezsaimnieku suņu kolonijas. Tie ir desmit tūkstošu dzīvnieku, kas nevienam nepieder, un tie nav tie, kurus kāds ļaunais ir izmetis, tie ir tie, kas savvaļā dzīvo jau paudžu paudzēm. Tomēr meža vairogi nolēmuši palīdzēt. Ziedotāja atsaucība bijusi liela un krava ar suņu barību nonākusi Odesā. Inna un Aļina par to ir ļoti pateicīgas, bet tagad barības esot palicis pavisam maz. Tāpēc dzīvniekus barojot tikai katru otro dienu. Meža vairogu saimniece teica, ka par vēl vienu barības kravu tiekot domāts, bet vismaz pašreiz tā netikšot sūtīta. Tas nav vienkārši. Humānā palīdzība paredz palīdzību cilvēkiem. Ja dzīvnieku barība kara apstākļos noteikti nav prioritāte, tas ir jāsaprot. Un šajā situācijā, laikam tas, ko mēs varam darīt, mēs varam palīdzēt finansiāli. Aļina RTV teica, ka palīdzēt dzīvniekiem steidzot ik mirkli, kad vien tas iespējams. Ir dienas, kad ir pavisam kluss, bet ir, kad 4 nakti pamosties no sprādzieniem. Dažādi mēdz būt. Kluss un nākamajā dienā visu laiku sprādzieni. Inna un Aļina saprot, ka visus dzīvniekus neizdosies glābt, tomēr suņus neatstāšot, un kamēr vien būs kaut mazākā iespēja, mēģināšot tiem palīdzēt. Pašlaik katru nedēļu veterinārijai palīdzībai, dzīvnieku sterilizācijai un arī barībai, ja glābējām to izdodas nopirkt, tiek pārskaitīta saziedotā nauda. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.